Šajā vakarā mēs ieklausīsimies Svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā praviešu Amosa grāmatā 8. Nodaļā no 4. Līdz 13. pantam. Klausieties no nabaga spiedēji, kas no zemes trūcīgos deldēji, kas sakā, kad paies mēnesis, mēs pārdosim labi, un pēc savu mēs tirgosim kviešus, mēru samazināsim, bet atsvariem pieliksim, tik krausamies ar greizību svariem. Pirksim par sudrabu nabagus un trūcīgos par sarkanu pāri, pārdosim pelavus kā kviešus. Kungs ir zvērējis pie jēga vecuma, ne mūžams neaizmirsīšu, ko tie darījuši. Vai nepriecēs zemi tādēļ un nesēros visi, kas tu mīli? Nu celsies kā mīlu viss, mutuļos apkūdīs kā mīlu Ēģipte. Un tajā dienā, saka tas kungs Dievs, es likšu, lai saule uz dienā mērē, aptumšos zemi dienā, kad gaišu. Es jūsu svētumu kā sērā pārvērtīšu, un visas jūsu dziesmas par laimanām. Es pats visiem uz kurmiem maisu uzvilkšu, un viņu galvai turku auri uzkūšu. Es darīšu, ka tie sēlus kā par vienīgu dēlu. Beigas būs kā rūt diena. Redzi, nāk dienas, saka kungs Dievs, kad es zemi uzsūtīšu pāri. Ne pāri pēc maizes, ne slāvis pēc ūdens, bet gan izdzirdēt kungu vārdus. Tie klīdīs no jūras līdz jūrai, no ziemeļiem līdz austrumiem klājumus, meklējot kungu vārdus, bet neatradīs. Tajā dienā skaistās jaunums un jaunumi, sarums slāvēs. Tā kunga vārdu. Pateicīt Dievam. Ar gadiem mani aizvien vairāk nostiprinās pārliecība, ka līdztekus klasiskajam apzīmējumam Dieva vārds, vecā derība ir ļoti atklāts, tāds ļoti godprātīgs cilvēciskās dzīves pieredzes, pašizpratnes un pārdomu atspoguļojums. Varbūt kādiem tas var izklausīties pēc tāda ļoti šķietami vienkārša un teju vai pašsaprotama apgalvojuma. Taču man šķiet mūsdienās, kad lielākai daļai cilvēku nav līdz galam skaidrs, kas ir Bībele, ko ar to iesākt, vai tā vispār ir vajadzīga. Arī šāds šķietami vienkāršs paskaidrojums var izrādīties palīdzošs un noderīgs. Vecā derība ir atklāts un godprātīgs cilvēciskās dzīves pieredzes, pašizpratnes un pārdomu atspoguļojums. Proti šajos senajos tekstos, kas ir veidojušies cauri gadu simtiem, ir uzkrāta un atstāta nākamajām paaudzēm gan dzīves gudrība, gan muļķība, gan veselais saprāts, gan neprāts, gan pazemīgi centieni savus kļūdas labot, gan arogance visu sabojāt. Turklāt visi šie pašrefleksijas mēģinājumi notiek uz kāda par pašu cilvēku daudz lielāka un plašāka fona, proti Dieva klātbūtnē. Notiek visas šīs pārdomas par dzīvi, par cilvēkiem, par attiecībām. Tie ir mēģinājumi apzināties un aptvert savu dzīvi, savu ikdienu, ne tikai uz apkārtējās vides, uz apkārtējās pasaules fona, bet uz eksistences kā tādas fona. Vecās derības cilvēku interesēja ne tikai tas,
kas un kā darbojas viņa tiešajā tūmā, bet arī, kas notiek aiz horizonta. Vēl vairāk viņu interesēja, kādēļ vispār kaut kas eksistē, kas notiek aiz horizonta. Kas ir tas, kādēļ viss eksistē? Un vai šī augstākā spēka apzināšanās ietekmē un maina manu dzīvi? Kādā veidā? Vecās derības tekstos mēs varam izlasīt un ieraudzīt ļoti dažādas pieredzes, pārliecības, novērojumus, secinājumus, brīdinājumus. Gan par ļoti sadzīviskām un individuālām tēmām un jautājumiem, gan par sabiedriskiem un valstiskiem, gan filozofiskiem un pārlaicīgiem. Taču gandrīz vienmēr, lai par ko būtu runa, tur būs atsauce uz Dievu. Tur būs aicinājums padomāt par to, kādas sekas būs tam, ka cilvēki viņa klātbūtni apzināsies vai arī to ignorēs. Protams, kā jau mēs to labi zinām, visvairāk un visbiežāk šādi uz cilvēka dzīvi un nodarbi raugās tieši pravietiskie teksti. Labs piemērs ir mūsu priekšā esošais nelielais Amosa grāmatas fragments. Un kā mēs jau noprotam no dzirdētā, tā ir mūžveca tēma, kuru paceļ pravietis. Nevienlīdzība. Ekonomiskā un sociālā nevienlīdzība. Vienmēr iesākas kā personisko vērtību jautājums, bet ātri vien pārtop par sistēmisku problēmu, tautsaimniecisku, juridisku un politisku. Taču vai runa ir par sabiedrību 21. Gadsimtā pirms Kristus dzimšanas vai par sabiedrību 21. Gadsimtā pēc Kristus dzimšanas, schēma ir vienmēr viena un tā pati. Tā ir ilgstoša un sistemātiska pāri darīšana. Ilgstoša un sistemātiska ļaunprātība, krāpniecība, iedzīvošanās uz nabadzīgāko un nespējīgāko cilvēku rēķinu. Nekā jauna. Es domāju, būsim jau dzirdējuši, ka pēdējās dienās viscaur ziņās tiek runāts par tādām tēmām, kā būvniecības kartelis, negodīga konkurence, tirgus izkropļošana un tā tālāk un tā joprojām. 2,5 tūkstošu gadu laikā nekas būtiski nav mainījies. Kad paies mēnesis, mēs pārdosim labību, un pēc sabata mēs tirgosim kviešus, mēru samazināsim, bet atsvariem pieliksim, tik krāpsimies ar greiziem svariem, pirksim par sudrabu nabagus un trūcīgos par sandaļu pāri, pārdosim pelavus kā kviešus. Tā kā cilvēka psihe un tās schēmas, tās darbības mehānismi ar vien ir tie paši, īpaši nav mainījusies arī cilvēku uzvedība. Un tieši tādēļ vecās derības teksti joprojām ir aktuāli, tieši tādēļ joprojām tajos ir vērts ieskatīties. Tie ir gluži kā tādi tūkstošiem gadus veci spoguļi, kas aizvien rāda vienu un to pašu cilvēku seju. Katrs jauns cilvēks, kas ienāk šajā pasaulē, katra nākamā paaudze, katra sabiedrība, allaž būs spiesta meklēt atbildes uz vieniem un tiem pašiem jautājumiem, meklēt risinājumus vienām un tām pašām problēmām, jo cilvēks aizvien ir tas pats. Un katru reizi būs nepieciešama godprātīga situācijas analīze,
Katru reizi būs nepieciešama kāda atsauce uz vēsturi, uz precedentu. Katru reizi būs nepieciešams kāds brīdinājums, kāds padoms. Tā šajā Amosa grāmatas fragmenta gadījumā, tā arī visos citos karteļu negodīgas konkurences tirgus izkropļošanas gadījumos, visos šajos gadījumos dzīves gudrība un veselais saprāts liecina, ka ilgstoša un sistemātiska pāri darīšana nabadzīgākajiem un vājākajiem sabiedrības locekļiem. Agri vai vēlu noved pie tāda līmeņa katastrofas, kuras rezultātā zaudētāji ir pilnīgi visi. Attiecīgā brīža gudros un bagātos un privileģētos ieskaitot. Nemūžam es neaizmirsīšu, ko tie darījuši. Vai netrīcēs zeme tādēļ un nesēros visi, kas tur mīt? Nu celsies kā Nīla viss, mutuļos, aplūdīs kā Nīla Ēģiptē. Un tajā dienā, saka kungs Dievs, es likšu, lai saule pusdienā noriet, aptumšošu zemi dienā, kad gaiš. Es jūsu svētumu par sērām pārvērtīšu un visas jūsu dziesmas par vaimanām. Par ko īsti ir runa? Ko pravietis šeit grib pateikt? Kam viņš grib pievērst uzmanību? No kā viņš grib brīdināt? Mēs zinām, kad notiek spēcīga zemestrīce. Viss cilvēka celtais mēdz brukt un jukt. Mēs zinām, kad notiek spēcīgi plūdi, nu tā, ka viss mutuļo un tiešām gāžas pāri ūdens viļņi. Viss cilvēka celtais nereti tiek aizskalots prom. Kad piepeši pazūd saules gaismu un iestājas absolūta tums, cilvēks vairs nav spējīgs orientēties. Viņš nevar saprast virzienu, kurā viņam doties. Šie tēli, vai tie nenorāda uz to pašu, kas bieži vien īstenojas revolūcijās, masu nekārtībās, sabiedriskās iekārtas vērtības sistēmas sabrukuma brīžos? Vai uz to nemēģina norādīt pravietis caur šiem ļoti spēcīgiem tēliem? Iespējams, būsim dzirdējuši, dažādu veidu pētījumu liecina, ka vislielāko ļaunumu sabiedrībai nodara nevienlīdzība. Nevis valsts un sabiedrības kopējā bagātība vai nabadzība, bet tieši nevienlīdzība. Jo tā ir lielāka, jo nelaimīgāk ir cilvēki tajā valstī. Un nelaimīgi cilvēki ir dusmīgi, agresīvi, viegli ievainojami, viegli izprovocējami. Un cilvēkiem bez iztikas, bez veselības, bez dzīves perspektīvas vienā brīdī var izrādīties, ir tik maz ko zaudēt, ka viņi ir gatavi uz ārkārtēju rīcību. Minētām revolūcijām, apvērsumiem, nemieriem, lai tikai nokratītu no sava kakla tos, kas viņus ilgstoši izmanto. Pavisam konkrēti pētījumi rāda, ka vislabāk klājas tām valstīm, kurās ir pietiekami liels vidusslānis. Tie ir cilvēki ar pietiekami labiem ienākumiem, profesionāli, sabiedriski aktīvi, gatavi iesaistīties un darīt visu, lai valsts pārvalde būtu demokrātiska, stabila, respektīvi, ja visiem ir labi, arī man ir labi. Citiem vārdiem sakot, jā, nosacīti neilgu laiku,
līdz cilvēku ļaunprātīga izmantošana kādiem atsevišķiem indivīdiem var nest zinām labumu. Tā palielina viņu bagātību, tā palielina viņu ietekmi un varu. Taču, lai šādi ilgstoši turpinātu, kaut kad tajā sabiedrībā būs jāievieš diktatūra un autoritārisms. Jo kaut kā jau tie cilvēki ir jāsatur kopā. Ar tā palīdzību nu varēs noturēties vēl kādu laiku un turpināt līdz cilvēkus izmantot. Taču agri vai vēlu cilvēku pacietības mērs būs izsmelts. Un tad pārmaiņas jau notiks pietiekami agresīvā un iznīcinošā veidā. Bieži vien aizslaukot savā ceļā jebko un jebkuru. Tā, protams, var darīt. Cilvēks ir uz to spējīgs. Vēsture rāda, cik neskaitāmi daudzas sabiedrības un valstis tam ir gājušas cauri un patiesībā joprojām mēģina iet šādu ceļu. Taču tad ir jārēķinās ar nevienlīdzību, sašķeltību, ļoti daudziem nelaimīgiem cilvēkiem, ļoti daudziem traģiskiem likteņiem. Un beigās ar konkrētās sabiedriskās iekārtas sabrukumu, kas uz ilgu laiku rada nākamos nelaimīgos cilvēkus. Taču runa nav tikai par revolūcijām, nemieriem, sabiedrības sabrukumu. Šāda sistemātiska un ilgstoša pāridarīšana nabadzīgākajiem un vājākajiem var novest arī pie tā, kā pravietis saka, ka vairs nebūs iespējas apzināties Dieva tuvumu, ka vairs nebūs iespējas apzināties Dieva klātbūtni, nebūs iespējas vairs dzirdēt viņa vārdus un tādējādi pārdomāt to savu dzīvi, uz mūžības fona. Redzināks dienas, saka kungs Dievs, kad es zemē uzsūtīšu badu, ne badu pēc maizes, ne slāpes pēc ūdens, bet gan izdzirdēt kunga vārdus. Tie klīdīs no jūras līdz jūrai, no ziemeļiem līdz austrumiem klaiņos, meklēdami kunga vārdus, bet neatradīs. Tajā dienā skaistās jaunavas un jaunekļi, sagums slāpēs. Ilgstoši ignorēt uzkrāto dzīves gudrību, ilgstoši ignorēt veselo saprātu, ilgstoši ignorēt aicinājumu domāt par savu dzīvi Dieva klātbūtnes kontekstā, var nozīmēt to visu vienā brīdī tiešām pazaudēt. Un tad sabiedrība, mēģina pateikt pravietis Amoss, tad sabiedrība piedzīvos ne tikai ekonomisku, sociālu vai politisku katastrofu, bet arī garīgu. Nav vairs dzīves gudrības, nav prātīgas vadības, trūkst skaidru līdzsvarot vadlīniju. Dievs vairs nav sadzirdams. Neviens vairs nezina, ko nozīmē klausīties un dzirdēt kunga vārdus. Kādu ilgāku laiku neviens to negribēja. Un nu, vairs nespēja. Pat gribēdami vairs nevar. Jo kunga vārdi cilvēku uzrunā tikai regulārā mijiedarbībā. Tur jābūt šai nepārtrauktai mijiedarbībai. Bet ko tad īsti Dievs saka pasaulē? Kas tad ir tie kunga vārdi, kuri mums būtu jādzird un jāatgādina sevi ik pa laikam? To taču ir tik daudz, Bībele ļoti biez grāmata. Kurā brīdī kuri vārdi ir piemērotākie? Es riskēšu, un atsaukšos uz pravieti
Jeremiju. Tā saka kungs, kad būs pagājuši 70 gadi Bābelē, tad es jūs piemeklēšu un piepildīšu savu labo solījumu. Atvedīšu jūs atpakaļ uz šejienu. Es zinu savus nodomus, ko es jums esmu iecerējis, saka kungs. Miera nodomus, neļaunus. Es došu jums nākotni un cerību. Un jūs piesauksiet mani, iesiet un pielūksiet mani, un es jūs uzklausīšu. Jūs meklēsiet mani un atradīsiet, ja meklēsiet mani no visas sirds. Jūs mani atradīsiet, saka kungs, es atvedīšu jūs no trimdas, es sapulcēšu jūs no visām tautām un visām vietām, kurpes jūs aiztrietu, saka kungs, es atvedīšu jūs atpakaļ uz tām vietām, no kurām es jūs aizvedu trimdā. Lūk, es uzdrīkstēšos apgalvot, ka šajos vārdos mēs atrodam kādu vispārēju likumsakarību, ar kuru jārēķinās, kamēr vien mēs šajā pasaulē dzīvojam. Mūsu attiecības ar realitāti, mūsu attiecības ar Dievu, tajās ir vērojams, zināms cikliskums starp dzīvību un iznīcību, starp gudrību un muļķību, starp pazemību un iedomību. Kopumā Dieva nodomi pie cilvēka dzīves, kā mēs dzirdam, ir miera, nākotnes un cerības nodomi. Tāda ir viņa attieksme pret šo pasauli, pret cilvēku, pret dzīvi, miera, nākotnes un cerību nodomi. Kādu laiku mēs par to esam priecīgi un pateicīgi. Bet ar laiku tā pierodam, ka sākam uzskatīt šādu lietu stāvokli par pašsaprotamu. Un sākam eksperimentēt ar savām iegribām, ar savām ambīcijām. Līdz kamēr nodzīvojamies līdz totālam sabrukumam, aizmirstot jebko no Dieva labvēlības un gudrības. Taču par laimi tas neatceļ Dieva labo nodomu. Un viņš pacietīgi ved mūs atkal atpakaļ. Atpakaļ pie veselā saprāta, atpakaļ pie viņa žēlstības apzināšanās. Un tā tas turpinās. Tā tas turpinās kopš pasaules radīšanas. Tā tas bija toreiz, tā tas bija Amosa laikā, tā tas ir joprojām šodien. Un man liekas tieši tādēļ, to ir vērts pamanīt, un ir vērts tajā kaut nedaudz iedziļināties. Āmen.